tās daudzās bildes, ko jūs tur bildējat, jums ir ļoti specifiskas tādas pozīcijas, jūs tur izvēlaties, un tās pozīcijas ļoti reti, kad redzu dzīvē. Nu, kad tā stāv, vai tā apsēžās, vai tā apguļās. Un tas skaitās, ka labi izskatās. Tas vienmēr ir mulsinājis. Es ļoti labi atceros, man liekas, uz Valdemāra ielas bija kaut kāds viens solārijas, kur bija kaut kāda meitene, tā kā, ka viņa nosauļojusies, viņa tur skaista meitene, ja, domāt, ka viņa reklamē nāca, tur arī būs tāds. Bet tur no malas izstāsta, ka tā meitene salausta vairākās daļās, jo tā nevar apsēsties. Zini kā, un tu tā ej, es arī tā gribētu. Un tas bija netālu no tramvaja Pietars. Ne, bet trolejbus. Kāpēc? No kurienes tas viss ir? Bet tu pats teici, smuki izskatās. Un viss? Jā. Jā, bet es arī gribu tā iztīties, man arī tā jāstāv. Kaut kā. Tu esi mēģinājis? Labs jautājums. Es neesmu mēģinājis, jo man ir ko darīt. Es pamēģināju paprasīt kādam, lai viņš tā izdara. Jā, mēs izsūtījām Ēriku Palkaunieku ielās, lai viņš uztaisa nelielu tādu eksperimentu. Un viņš ieņēma dažādas pozīcijas, kuras mēs inspirācijai izmantojām tavas bildes dažas un apstījāmies, kā reaģē cilvēki. Tā, starp citu, nav nekāda oriģināla ideja. Ir spāņu mākslinieca, kur man ir pierakstīta Jolanda Domingues, kas 10. gadā viņa taisīja tādu happeningu, ja, kur bildēja tās bildītes. Viņai gāja tā kā gāja Spānijā, bet mums gāja tā kā iet Latvijā, un to mēs tagad arī apstīsimies. Lūdzu video. Vai virtuālā realitāte fotogrāfijās atšķiras no reālās realitātes reālajā realitātē? Iesim un noskaidrosim, kā cilvēki reāli reaģē uz reālo realitāti. Omzītes, saprot? Vispār nav glīti. Gribās iemest naudiņu. Varēja vismaz ar sunīti iemest. Tev tas ir daudz smieklīgāk, kā man. Kā redzam, reālajā realitātē cilvēku reakcijas ir reāli atšķirīgas. Citi reaģē reāli, citi reāli nereāli. Ēriks Palkaunieks speciāli pusnakts šovam 7 ar Jānu Skuteli. Reāli. Paldies. Redzi? Vispār. Nulla reakcijas. Bet latvieši tādi kūtri cilvēki. Tu domā? Nu jā. Tas saistīts ar latviešiem vai ar Ēriku? Nākamā lieta, ko es gribēju ar tevi izrunāt, ir, man ir viena problēma tāda, kur iespējams tu kā profesionāli šī jomā varētu risināt, man ir Instagram konts, es atzīšos. Ja? Viņā ir kopā, ja nemaldos, 29 bildes, un 3 varētu būt arī es. Nu, es ļoti labprāt tur likt iekšā bildes, bet vai nu es nemāku bildēt, vai nu otra lieta. Un, ka tur nav īsti ko likt, bet es gribētu varbūt tev ir kaut kāda padomi, kā ar to var tikt galā, kas tāds foršs ir jādara. Kā uzņemt labāk bildi? Nu, kā uztaisīt normālu Instagram bildi, jo man viss izskatās vienkārši sika. Tāds rītārdā. Nu, diemžēl nevar parādīt, bet, nu. Un tās ir vēl tādas, kuras duckface tājas, tipa, kas domāju, ka vajag glīti būs. Tur nebūs. Kā uztaisīt normālu bildi Instagramā? Pirmkārtām tev ir jāsaprot, no kurienes nāk gaisma. Saule. Jā. Virziens. Jā. Tikai tu nekad netaisi bildi ar gaismu pakausī. Gaismu skatāmies tālāk.
Un tad vienmēr atkarībā no tā, kur tev ir kamera. Jā. Nu, teiksim, es nezinu, iPhone. Jā. Nu, piemēram. Iztaisīsim. Nu, piemēram. Nu, jo nav jau Hitachi telefoni vienam, tas skaidrs. Un tam ir vairāk iemeslu, kāpēc nav. Tā. Ne, man arī nestrādā. Kas? Nestrādā. Nu, Mums gaisma nāk no tās puses. nu, te ir problēma vispār ar to, no kurienes nāk gaisma. Nu, No šejienes ļoti maz nāk. Tas ir fakts. Bet, ja te ir baigi daudz gaismas, bet tik daudz saules reti, kur ir. Jā. Labi, atradām gaismu. Un tad ir nākamais, kā tu nopozicionē. Tikai mēs taisam šitā selfiju, Labi. un kamera nāk no augšas. Tā kā vienmēr noliec seju mazliet zemāk. Jā. Ja savādāk vienkārši redzēsim visu, kas tev ir degunā. Seju, jā. Forši. Es redzēju bildi twerkingu, to degunu ļoti labs. Tas, tur arī viņa iespējams, nu jā. Es nezinu, man liekas, vienmēr tas diezgan glīti tieši. Ne tikai, ja viņš ir taisni, tad tu vari tikai turēt šitā. Ja viņš ir augstāk, tad tev ir kaut Tur kā. vispār arī nekratās viņš nemaz. Tu esi šo vairākas reizes darījusi, jā? Es izsūtu pēc kaut kāda idiota cepurē. Pazīst, bet no mana leņķa ir ok. Nē, tu izties tiešām labi, jā. Kā tu to dari? Es esmu pareizā gaismā, jā? Tu arī būsi bildē, jo man vajag smuku bildi, ka es labi izskatos Instagramā, jā? Jo tāda, kur es esmu, jau ir jau neglīti vien tāda. Labi. Šitā, jā? Un man tagad ir ko? Laidi. Bet man vajag nospiest vēl arī kaut kā. Nu, redzi, tur tev tās divas podziņas, ar ko tu spēc Tas skaļi skaidrs. ņem. Tur ar to var nobildēt. Labais. Kādi, jā, nevar pagriezt tagad skaļāk, ja es gribētu. Ja man tagad skan mūzika, es nevaru pagriezt skaļāk, es griežu skaļāk. Man flačējas visu laiku. Jā, nav izdomāts. Un ar šito var, nu, kāpēc tu man? Apakaļ? Kāpēc man tev izskatās, kad tev viss kārtībā, man izskatās, ka man kāds uzkāpjas ir baigi kaut kur uz kājas. Kā izsās modelis diena? Klasiskā modelis diena, nevis, kad ir brīvais laiks, bet tu esi darbā. Tu pamosties, aizbrauc uz darbu. Tur viņi paņem 2-3 stundas, lai tu Viņi? izskatītos. Nu, cilvēki, kas ar ko strādā. Vizāžists, matus attaisīt un apģērbt tevi. Un tas Nu, aizņem pārģērbt, jo tu jau brauc. Jā. piesējies pie vārdiem. Es tāds esmu, vajag visu, jā. Man šeit radi arī visu saku, Jāni, izbeidz. Nu, stāst tālāk. Tad viņi pārbauda, vai visas gaismas tā kā strādā, vai viss ir tā kā super. Jā. Un tad tu sāc ar pirmo outfitu, nobildē, pārģērbies, bildē atkal. Un tā, nu, līdz 5, citreiz līdz pusnaktī, kā sanāk. Un tad tu izskaties pēc ziloņa un brauc mājās. Pēc ko? Pēc ziloņa. Zini kā? Nē. Tiešām nezinu. Man tā ir bijis kaut kur 5 no rīta, bet es pilnīgi citas lietas daru. Arī mainu outfitus gan jāatzīst. Un ne sev, bet daudzos. Es atceros vienkārši skolas laikus. Es biju baigāt. Bet tātad, kas ir zilonis? Pēc kāds zini, ka tu esi pēc ziloņa jau? Nu kā, lai... Tev nolaižas ausis? Vai? Es nomainu krāsu. Nē, bet tas kosmētikas daudzums, kas patiesībā ir vajadzīgs, lai bildē pēc visas gaismas un filtriem izskatītos tā, kā izskatās, ir diezgan pamatīgs. Un, zigāt izvēlc visus tos pielīmētos matus, kas tev vēl bišķi klāts. Ar citu tā reklāmē, ko tu rādīji pirms tam, kur ir tā super baby, kas lido un viņai viss ir super. Es vienreiz mūžā esmu šitā darbu darījusi, un man 3 stundas vienkārši līmēja matus, tā kā, 1, 2, 3, 4, kaut kāds 12 kārtas toreiz bija. Tā kā neticiet. Tādu matu cilvēkiem nav. Ko viņi ir? Zini, kāds ir mans piedāvājums, lai šo risinātu? Samēnamies vienkārši vietām, un es būšu dāju modelis, un tu man pajautā. Jo vienkārši tas nav izturams līdz galam vairāk. Šitā jūs. Es pamostos no rīta. Daudz foršāk, tev tas dīvains pārāk zem, zini kā? Šitā, augstāk, fēnāk. Nu jā, es jau. Dīvains jau nav man. Es jau esmu baigi garais.
1,79 m. Nu, raujam vaļā. Es esmu modelis, it kā tu esi es. Nu, stāsti man savu visinteresantāko stāstu. Kas ir pats fantastiskākais, kas ir noticis? Man katru dienu īstenībā ir vienkārši kolosāli, jo mēs tā kā fotografējamies, man diena parasti tādos 5 no rīta, ja, un tad es ceļos, es dzīvoju tādā modeļu, tādā villā. Mēs tur vairāki modeļi dzīvojam, kāds meitenes, tur čaļi, mēs nešķirājam, kas ir kas. Un tad mums parasti brauc kādu limo pakaļ un ved uz šūtingu. Tad mēs braucam uz šūtingu. Jūs tur nošāji? Kas? Jūs tur nošāji? Nē, tas tās profesionāls izteiciens. Un mēs no sākuma pēc, mēs atbraucam rītī tādā zilonī viss tāda. Jā. Jo iepriekšējā vakarā bija parastais modeļu rauds kaut kāds, baseinu, šitais, ka mēs tur visu laiku alkoholu virsū un visu laiku esam noriebies. Un tāpēc mums tie vizāžisti liek zemē un saka, clear. Tad mums dabū kaut kādā asinsrīta apakaļ un tad mēs bildējamies. Un tad es tur, un tu zibina ar acīm. Tas īstenībā baigi sarežģīti. Es tev nevaru izstāstīt. Bet tas ir vienkārši jāstrādā. Es skatījos Zulanderu, tur tieši bija stāsts par dažādajām sejām. Man ir, pieņemsim, šitā pārsteigtais Džonis. Jā, šitā man ļoti labi iet. Tā bija pēdējā reize, kad es sev pārgulēju. Piemēram, man dažādas sejas ir. 2. Un tā tālāk un tā projām. Redzi? Tiešām nē. Redzi kāda atšķirība? Cik man tas ir krāšņi? Tu vari man dabūt tajā visā iekšā? Satvainojos. Man esam draugi. Vai es varu dabūt tevi tajā iekšā? Kā raidījuma vadītāja vai kā modeli? Kā modeli. Kā modeli? Tu gribi, es sapratu. Tu gribi arī būt tā kā es? Man nav tā kā tev. Es nezinu. Skauži. Tas, kas tev ir jādara? Tu nemet galvenais plinti krūmos, tas, kas tev ir jādara, tu sabildējies. Kaut kur vienkārši sūti. Vienkārši salīmē uz stabiem ar to missing. Pazudis vienā pusē kaķis, otrā tu un skaties, tu notiks kā man, tu vienā brīdī, Ņujorka.